Šo ceturtdienu klubā biedrība. Biedrības namā uzstāsies mūziķis no grupas Susdungo. Sauktas arī par indie-popa fejām un dūdiņu roka pārstāvēm. Jā, šis būs pirmais koncerts Rīgā pēc vairāku gadu pārtraukuma. Šorīt mūziķis Diana Černupuja. Čepurnajies atvainojos Marika Arro, Anelī Arro, Marta Šulc un Erna Daugavieta ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Saprotu, ka tāda atkal apvienošanās grupā ir pēc 4 gadu pārtraukuma. Diana, jautājums, kā tad īsti jūtās grupas mūziķi šajā brīdī, kad atkal ir tā atkal apvienošanās, atkal tikšana uz skatuves? Starp citu, vai te jau 4 gadu laikā kaut kas tāds ļoti būtisks ir mainījies tajā kopējā grupas, sastāvs, mūzika, skanējums, noskaņa? Ir lietas, kas ir mainījušās, un ir lietas, kas nav. Tās, kas ir mainījušās, ir tas, ka jau ir arī Susdungo bērndārs izveidojies, un daudz lietas notikušas un pabeigus arī šādu tādu mūziku. Un sajūta ir brīnišķīga. Kandavā nospēlējām ārkārtīgi skaistu koncertu un sapratām, ka vajag arī Rīgai to atvest. Mēs uzkāpjam un spīdam. Es noteikti iesaku atnākt paskatīties uz to bišķiņ brīnumiņu, kas noteikti tāda ļoti tāda ģimenes sajūta. Kaut kas īpašs tas tiešām ir, kā izrādās. Man arī ļoti aizkustinās. Anelī, vai jūs esat nodefinējuši sev to plāniju? Kāds tagad ir tā aktīvi? Atgriezties uz tās skatuves, pieteikt sevi, rudens, ziema. Ir jau grafiks gatavs? Jā, īstenībā šis nākamais koncerts, kas mums tagad plānojas 24. augustā, ir tāds vienīgais zināmais nākotnes plāns. Es uzdungo. Tas tā kā sabiedrībai zināms vai jums arī zināms? Ir vēl tāds dziesmiņas arī, bet vēl nevar teikt. Ir vēl arī šāds tāds dziesmiņas un varbūt būs vēl kāds jaunums. Bet es gribētu aicināt visus tiešām nākt uz koncertu, jo tā ir šobrīd tāda vienīgā zināmā iespēja noklausīties Susdungo koncertu. Un tad jau manīs, varbūt nākamais būs pēc pāris mēnešiem, varbūt pēc 5 gadiem. Kā zvaigznes sakritīs. Intriga. Jā. Marika, varbūt var nedaudz atklāt par to, kas tad skanēs šajā koncertā? Kāds repertoārs tika izpildīts? Skanēs dziesmas, kas ir jau mūsu tāda hīti, saucamie gan latviešu, gan angļu valodās, bet būs arī daži jaunumi, kas ir daži pārsteigumi. Un jā, ļoti ceram, ka visi nāks klausīties, jo mēs esam tiešām daudz un dikti tagad samēģinājuši. Priecāsimies nodot šo kopējo sajūtu arī klausītājiem. 4 gadu laikā diezgan daudz. Darbiņš ieguldīts. Darbiņš ieguldīts, un par to ir tas lielākais gandarījums gan jums pašām, gan, protams, arī būs jūsu klausītājiem, skatītājiem. Ko mēs un mūsu skatītāji šorīt varēs dzirdēt šeit rīt panorāmā? Mēs spēlēsim titulu dziesmu no mūsu pirmā albuma, Rasā pēdas. Un šī dziesma, lai arī ir sena, bet es gribēju pateikt kaut ko, ko es neesmu par šo dziesmu teikusi, ka tā īstenībā tika sarakstīta Latvijai. Un arī, lai iedvesmot cilvēks, ka vispār ir tāda tumša laika, es teiktu, ka šobrīd varbūt ne pārāk tumša, bet tomēr ar visiem fonu notikumiem. Un kad rakstu dziesmu, es gribu iedvesmot cilvēks, ka lai cik tumši var būt, ka, ja mēs atbalstam viens otru, tad var tās sirdes arī uzziedēt. Viņi izklausīs tādu melanholisku un skumju, bet patiesībā tā ir tāda liela līdzjūtība vienam pret otru. Un tā doma ir aktuāla joprojām. Tā doma tiešām ir aktuāla joprojām. Un tā. Ceru, ka jums arī tas aizkustinās televīzijā. Viss ir ļoti nopietni, bet tā no sirds runā. Es vēlos iedvesmot visu. Paldies operātoram. Tā ir šī doma par dziesmu. Lai skan tagad. Šo ziedus var apmaldīties, tādos sapīties un pēc tam neatskatīties pa
Kas ir tumsa, kad ir tumsa? Arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā. Arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā. Arī rasā pēdas paliek neiemītas, neatpazītas takas, neatzītas. Arī rasā pēdas paliek neiemītas, neatpazītas takas, neatzītas. Kad ir tumsa, arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā. Arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā pēc paliek, arī rasā. Arī rasā pēdas paliek neiemītas, neatpazītas takas, neatzītas. Arī rasā pēdas paliek neiemītas, neatpazītas takas, neatzītas. Arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā. Arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā. Arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā pēdas paliek, arī rasā. Aplaus arī tādu bišķi klusu piestāvu, bet tādu ieturēti, bet tomēr jā. Mums priekš par šo atkal satikšanos, un lai izdodas arī, protams, turpmāk, lai tie plāni tomēr saplānojas, vai ne? Jā, tas bija.